Sveicināti ziņu kanāla skatītāji un es ceru arī grāmatu lasītāji. Ja ne, es domāju, ar laiku varbūt jūs kļūsiet par tādiem. Un, piemēram, man rokās ir Dafnes di Maurier jaunais romāns – Stikla pūtēji. Romāns stāsta par Franču revolūcijas laiku, tātad 18. Gadsimtu. Un interesanti ir tas, ka pašas Dafnes di Maurier senči ir bijuši šie stikla pūtēji. Tātad mīlestība, nodevība, likteņa līkloči, nu gluži tāpat kā jau slavenajos romānos Rebeka un mana māsīca Reičele. Bet izlasījuši šo vienu romānu, jūs noteikti ķersieties pie nākamā. Un tātad romāns Karaļa ģenerālis. 17. Gadsimta Anglija, mīlestība, stipra jauna sieviete un ģenerālis. Dafnē di Maurier piemīt pārsteidzošs talants noturēt lasītāju nemitīgā interesē, kas būs, un vienmēr šeit ir noslēpums. Par Dafni di Maurier var teikt, ka mūslaikos nav vairs daudz tādu autoru. Bet tas bija vairāk sievietēm. Johns le Carré ir pamatā vīriešu rakstnieks, lai gan es teikšu, ka ļoti daudzas sievietes ar milzu interesi lasa šīs grāmatas, gan tāpēc, lai zinātu, kas patīk vīriešiem, gan arī, protams, pats sižets ir interesants. Grāmata ir melni, balti, strīpaini, kā zebra. Kāpēc? Galvenais varonis, Salvadors, jeb Salvo, ir īru misionāra un Kongo cilts virsaiša meitas dēls. Tātad jauktenis. Viņš ir ieguvis labu izglītību rietumos, aprecējies ar baltu aristokrāti, bet mīļākā viņam ir melnādaina. Viņš ir ieguvis labu izglītību un strādā par tulku, bet reiz viņam nākas tulkot kādu pavisam īpašu sarunu starp militāristiem un vietējo cilšu vadoņiem. Un izrādās, ka tautas nākotne visi resursi arī var būt prece. Mēs it kā pazīstam šo situāciju, kad tauta un tās bagātības notirgo. Lasiet būs interesanti, bet ir rudens un vēl var diezgan daudz ko pagūt. Nu, piemēram, marinēšana un skābēšana. Brīnišķīgas receptes. Ļoti daudz, protams, recepšu, kā sagatavot gurķus. Gan ar trīskāršu pārliešanu, gan citām metodēm. Ir arī, protams, tomāti, bet vēl un vēl visi dārza labumi ir gan marinējami, gan skābējami. Turklāt grāmatas sākumā ir vispirms teorētiskā daļa. Neparastas ievārījuma recepts. Izrādās, ievārījumi var gatavot arī no rožu ziedlapiņām, no fizāļiem, greifrūtiem, nu, protams, arī no dzērvenēm. Kas ir jāpieliek klāt? Kādas garšvielas? Varbūt medus. Lasiet grāmatiņā. Un vēl kompoti, ievārījumi, sulas, protams, arī džemi. Un vēl visādas gardas lietas, ko var pagatavot no augļiem, ogām un ne tikai. Salāti, bieziņu mērces. Tos pašus tomātus, gurķus mēs varam sagriest, varam sajaukt ar citiem dārzeņiem, sīpoliem, garšvielām un veidot brīnišķīgas gan vīriešu zaptes, gan citādus kārumus. Vēl ekoloģiskais mājasvīns. Ja nu jūs šogad esat raudzējuši un īsti labi nav sanācis, iespējams jūs rokās nav nonākusi, Vara Baņģiera grāmata ekoloģiskais mājasvīns. Grāmatā ir ļoti daudz stāstīts par tādām pamatlietām, ir par visiem tiem piedarumiem, traukiem, kas ir vajadzīgi, bet ir arī par iespējamām kļūmēm. Un ir ņemts vērā arī tas, ka vīns katreiz iznāk savādāks atkarībā no laikapstākļiem, no tā, cik ir cukura augļos dārziņos. Tiešām vērtīga, laba grāmata, turklāt pats autors jau ir slavens ar saviem vīniem. Izrādās vīnus var gatavot arī no piparmētrām, pienenēm, no baltiem ceriņiem un no kā tikai vēl ne. Bet Lotte no izgrudrotāja ciema, tas nu ir milzu prieks latviešu bērniem, jo nu jau jāsaka jauna paaudze aug skatoties slaveno latviešu igauņu kopražojumu, kur dzied, tātad ir arī kaupers. Lotte, nu, interesanti dažādi tēli, susums un citi, un kurmītis, kura grieztos pēkšņi parādās dārziņu saknes. Grāmata, kas liks bērniem sākt lasīt. Un vēl
pirātu kuģis, kur uzbūvēja Dreiks. Ja jums ir mājās puika, kurš varbūt vēl nelabprāt lasa, bet grib skrūvēt un vispār ir uz tām amatalietām, šī būs brīnišķīga grāmata, lai šis puika sāktu lasīt. Tātad šeit ir gan skrūves, gan arī sagatavas, kuras tad no kartona šeit ir jāizņem no grāmatiņas ārā un var uzbūvēt pirātu kuģi. Saskruvē un iznāk kritīgs, kārtīgs pirātu kuģis. Pirātu kuģis ved dārgums. Un šeit ir arī stāsts, kurš ir interesants, turklāt ļauj fantazēt un arī šo stāstu pašam sacerēt, pabeigt, mainīt. Bet vēl lielajiem un mazajiem bērniem Raiņa Dzejoļa. Šogad mēs nosvinējām Rainim jubilēju 145 gadus un Agija Staka ir izveidojis brīnišķīgas ilustrācijas ļoti, ļoti skaistajiem Raiņa Dzejoļiem. Šeit ir arī tas brīnišķīgais dzejolis par grāmatu. Kas visu izteica bez mēles, man saka tā grāmata. Ar viņu labākās spēles un mīļākā saruna. Arī es novēlu jums, lai jums mīļākā saruna būtu ar grāmatu. Un es ceru, ka visiem grāmata kaut ko stāsta.